Elektrība, īres maksa, produktu cenas un citi sadārdzinājumi ietekmē darbu arī maltīšu izsniegšanas vietās trūcīgajiem iedzīvotājiem. Piemēram, Balvos līdz šim iespēja saņemt ēdienu uz upes virtuvē bija vidēji 80 cilvēkiem dienā, bet tagad līdzekļu pietiek 4 reizes mazākam skaitam. Šomēnes paredzēts vērtēt, vai pakalpojumu turpināt sniegt mazākos apjomos vai uz upes virtuves slēgt pavisam. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Maltīšu izsniegšanas vietā Balvu muižā pusstundu pirms zupas virtuves atvēršanas pulcējas iedzīvotāji. Šī ir pirmā diena, kad aptuveni 80 porciju vietā iespējams saņemt siltu ēdienu būs tikai 20 pilsētas mazāk nodrošinātām personām. Rekādi resni sēž visi vajadzies, mazāk vajag dot, nav kur spēku likt. Ja vairāk dos, ko doma paliks bez augām, jo haidi pašvaldībā. Pašvaldībai nav līdzekļu tā, lai barotu mums bunkrus. Diskusijas par izmaiņām maltīšu izsniegšanas kārtībā Latvijas sarkanā krusta balvu komiteja aktualizētas pagājušajā vasarā, kad līdzās Eiropas sociālā fonda finansējumam, kas bija 18 centi vienai porcijai, nācās meklēt papildus 12 centus, taču arī pērnā gada cena 30 centi par porciju nu pieaugusi līdz 70 centiem. Tā pati projektu nauda, kas tiek dota no Eiropas fondiem, nedomājies, pa 18 centiem porciju. Nu, varbūt kartupeli nosvērsim. Tas tā varbūt sarkastiski šobrīd, es saku. Bet, nu, tad padomājam. Nu, tā reāli, vai par 18 centiem? Bija laiks, kad to varēja. Mums ir visi resursi izsmelti. Porcijas cenu pieaugumu veicināja komunālo pakalpojumu un produktu izmaksu sadārdzinājums. Elektrība, ūdens, tātad garšvielas, arī jāņem vērā, ka to dara cilvēks ārpus jau sava darba laika. Tas sadārdzinājums ir uz visu, un uzņēmējiem ir arī īre. Varbūt tu atbalstu arī varētu pašvaldība sniegt uz sezonu, nu ziemas sezonu. Mūsu kaimiņu novadā Gulbenē. Viņiem ir kopā ar pašvaldību šīs maltīšu izsniegšana. Viņiem ir noteikts trūcīgie, maznodrošinātie krīzes situācijā. Pieredze Latvijā ir dažāda. Preiļu un Ludzas novados maltīšu izsniegšanas vietu nav vispār, bet Rēzeknē sociālā dienesta iestādē izsniedz vidēji 40 porcijas vienā reizē, un tas ir tikpat daudz kā Pērn. Balvos atsevišķas iedzīvotāju grupas maltīšu saņemšanai nav noteiktas. Mēs, tad, kad mums bija atvērām šīs, šo silto maltīšu izdeles vietu, mūsu mēķis bija palīdzēt cilvēkam, kuram ir nu, ļoti nepieciešams. Mēs esam pie robeža, mums cauri brauca Ukraiņi. Ja, no robežas. Nu, arī šos cilvēkus mēs barojām. Tas ir ļoti, kā saka, patīkami, ka tas notiek mūsu pilsētā. Jo citreiz pat, kad nav darba, ir kaut viena izējā, lai nenomirstu no bada. Tas ir ļoti garšīgi, katru dienu viss ir savādāk. Uzņēmums, kas gatavo ēdienu zupas virtuvei, apņēmies iedzīvotājiem dalīt arī to pārtiku, kuru dienas laikā nebūs izpirkuši kafejnīcas klienti. Tā vismaz pagaidām siltu maltīti nodrošinot lielākam skaitam trūcīgo. Savukārt sarkanais krusts vērtēs, vai šāda kārtība veiksmīgi darbojas, vai tomēr zupas virtuvi jāslēdz ciet. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.